Sveicināti! Temats – atoms un atoma kodols. Šīs nodarbības tēma – lāzeri vakar un šodien. Šajā prezentācijā tiks apskatīti galveno lāzeru veidi, darbības principi un tātad. Sākotnē par lāzeru mēs neko nezinām. Tā ir kā melna kaste ar caurumu, pa kuru izplūst gaismas kūlis. Šim lāzeram starp kūliem ir noteikti lielumi. Kūļa diametrs, šķērsgriezuma profils, jauda, viļņa garums, nepārtrauks vai impulsu veida starojums. Ja impulsu veida, tad papildu īpašie lielumi impulsa ilgums, atkārtošanās frekvence, impulsa enerģija, pīķa jauda. Kas ir lāzers? Nosaukums lāzers ir saīsinājums no formulējuma angļu valodā. Angļu valodā šis formulējums skan šādi. Light, amplification, bistimulated, emission, of radiation. Jeb latviski tulkojot, gaismas pastiprināšana ar starojuma stimulēto emisiju. Lai izprastu lāzera darbību, īsumā aplūkosim galvenās šī saīsinājuma sastāvdaļas. Gaismu kā fotonu plūsmu, stimulētās emisijas mehānismu un optiskā starojuma pastiprināšanas iespējas. Optisko starojumu, tā skaitā gaismu, var uzskatīt par daļiņu plūsmu. Katra daļiņa gaismas ir fotons, elementāra daļiņa bez masas, bet ar noteiktu enerģijas porciju, kvantu, kura ir apzīmēta ar lielu burtu E. Formulā ir arī citi apzīmējumi. Tas ir viņa garums, ko apzīmē ar grieķu burtu lambda, mī frekvence, mazais H Plancka konstante un mazais C gaismas ātrums. Kā redzam, gaismas kvanta vērtība nosaka starojuma viļņa garums, krāsa un konstants reizinājums. Plancka konstante reiz gaismas ātrums, pārējais C. Lielākiem viļņa garumiem atbilst mazāka kvantu enerģija, piemēram, zilās gaismas kvantu enerģija ir lielāka nekā sarkanās gaismas kvantiem. Kā dzimst fotonu? Katru fotonu rada viena mikrodaļiņa, atoms vai molekula, mainot savu iekšējo enerģiju. Atoms ierosinātā stāvoklī ar uzkrātu papildu enerģiju vienmēr cenšas pāriet enerģētiski zemākā stāvoklī. Šādā pārējā atbrīvojas enerģija un šo enerģiju saņem starojuma fotons. Katrs atoms var atrasties stāvoklī ar viszemāko enerģiju, ko sauc par pamatstāvokli. Apzīmē ar E nulīti vai kādā enerģētiski augstākā ierosinātā stāvoklī, ko apzīmē ar E1. Pārējot no augstāka stāvokļa uz zemāku stāvokli, piemēram no E1 uz E0, tiek izsverots, ja emitēts viens fotons ar enerģiju, kur var apreikināt pēc formuliņas, kur redzama attēlā zilā krāsā. Visiem vieniem veida atomiem, piemēram, ūdeņraža atomam ir savs pirksta nospiedums, unikāls emisijas līnijas spektrs ar neatkārtojamām līniju viņa garuma kombinācijām. Iemesls ir tas, ka enerģētisko līmeņu izvietojums atšķirīgiem atomiem ir dažāds, un katram izveidojas savs raksturīgais līmeņa enerģiju starpība. Šīs starpības nosaka attiecīgās pārējas, izstiroto fotonu enerģiju garumu. Var apreikināt pēc formulas. Viņa
garums ir Planka konstante reiz gaismas ātrums dalīts ar enerģijas starpību. Kā mirst fotoni? Ja fotona ceļā rodas atoms pamatstāvoklī, ko apzīmējam ar E, tad atoms var fotonu apēst, jeb absorbēt, uzņemot tā enerģiju E. Šis atoms tad kļūst enerģētiski ierosinātā stāvoklī E1. E1 ir vienāds E nulīta plus E. Te pastāv strikts nosacījums. Fotona enerģija jābūt precīzi šai enerģijas starpībai. Citādi nevar trāpīt uz augstāko atomu enerģijas līmeni un absorpcija nenotiek. Taču pastāv arī tāda iespēja, ka fotonam ar enerģiju E ceļā gadās nevis atoms pamatstāvoklī, bet gan ierosināts atoms, piemēram, līmenī E1. Ja vēl notiek arī tā, ka fotona enerģija precīzi sakrīt ar atomu enerģētisko līmeņu starpību, tad šis fotons var izraisīt tā saucamo stimulēto emisiju. Piespiest atomu izstarot tādu pašu fotonu ar enerģiju E, turklāt tajā pašā virzienā kā krītošais fotons. Ja ierosināto atomu visatkārt daudz, tad palielinās stimulētās emisijas varbūtība. Un rezultātā fotonu skaits ir lavīnu veida pieauga. Jo vairāk fotonu, jo intensīvāka gaisma, tātad šādā vidē notiek gaismas pastiprināšana. Taču parasti dabā atomu pamatstāvoklī ir daudz vairāk nekā ierosināto atomu, jo viss dabā tiecas uz enerģētiski izdevīgāko stāvokli. Tas nozīmē, ka fotoni, sastopoties ar atomiem, visdrīzāk tiks apēsti, ir absorbēti, nevis pavairoti stimulētās emisijas rezultātā. Vai tas nozīmē, ka nav nekādu cerību gaismu pastiprināt? Nē, īpašos apstākļos tomēr iespēja panākt tā saucamo intensīvo jeb sasaucamo inverso apgriezto līmeņu apdzīvotību, kad enerģētiski augstāk ierosināt atomi ir vairāk nekā to atomu, kuru enerģija ir mazāka. Tas var notikt tad, ja atomu ierosinātā stāvoklī paceltā uz augstāku enerģijas līmeni realizē efektīvi un ar īpašiem paņēmieniem. Šādi neparasti vidi, kurā ir panākta inversā apdzīvotība ar iespēju pastiprināt caurizgājušo gaismu savu aktīvo vidi. Aktīvā pastiprinošā vide var būt. Tad kāda šī vide var būt pierakstītājām šo arī? Tas ir svarīgi. Gāze, šķidrums vai cieta viela. Jāņem vērā, ka viens būtisks apstākls, kas inverso apdzīvotāju iespēju realizēt tikai tad, ja aktīvai videi no ārienes nepārtraukti vai periodiski pievada papildu enerģiju. Tiklīdz papildu enerģija netiek pievadīta, sistēma kļūst līdzsvarota. Tas ir, zemākajos enerģijas līmeņos atomu kļūst vairāk salīdzinām ar augstāk ierosināto atomu skaitu. Enerģijas pievadi, uzpumpēšanu var veikt dažādi, piemēram, ievadot vidē fotonus, lādēt daļiņas vai cita veida enerģijas nesējus. Viena no galvenajām lāzeru viltībām piespiest fotonu šķērsot vienu un to pašu aktīvo vidi daudz kārtēji, tam izmantojot atstarošanās spoguļus. Ja aktīvā vide ir ievietota tā saucamajā optiskajā rezonatorā, piemēram, telpās ar diviem paralēliem spoguļiem, viens pilnīgi atstarojuši, otrs daļai caurlaidīgs, stimulētās emisijas rezultātā optiskās as virzienā tik nepārtraukt ražot, jeb ģenerēt jauni fotoni. Tā jau ir lāzera ģenerācija. Tātad lāzeriem ir trīs galvenās sastāvdaļas. Aktīvā vide ar inversu līmeņu apdzīvotību vairāk ierosinātu nekā neierosinātu atomu. Īpašā enerģijas pievade, kas to nodrošina, un rezonators, spoguļu sistēma, kas nodrošina daudzkārtēju apstarošanu.
ražošanos un jaunu fotonu ģenerāciju. Šīs trīs sastāvdaļas veido saturu tā saucamajai melnajai kastei, jeb lāzerim, kas ir aplūkota sākumā. Šādi konstatētu lāzeri mūsdienās, kur tā ir veidota, ir ļoti daudz. Katras konkrētās konstrukcijas lāzeriem ir savs noteikts starojuma. Viņa garums, to nosaka aktīvā vide. Šajā slīdā sniegti vairāku lāzeru veidu nosaukumi, atbilstīgi aktīvās vides sastāvam. Tad aktīvā vide vēlreiz atgādina, var būt gāze, šķidrums vai cieta viela. Un to starojuma garumi ir no 0,2 līdz 10,6 mikronu diapazonā. Konkrēts piemērs – tipiska gāzu lāzera konstrukcijas schēma. Aktīvā vide ir gāzes lādes plazma, kurai enerģiju pievada no barošanas bloka. Izmantoti ārēja gredzenveida elektrodi, kuriem pievadītais augstfrekvences spriegums inducē izlādi caurules iekšienē. Izlādes caurules gala lodziņi noliekti brīvstē leņķī, lai samazinātu atstarošanās zudumus. Izlādes caurule atrodas rezonatorā, kuru veido viens pilnīgi atstarošanas, otrs pilnīgi caurlaidīgs izējas spogulis. Visu lāzeru starojums ir īpašs. Tam ir četras galvenās atšķirības no starojumu, ko emitē citi parastie gaismas avoti. Tātad, kādas šīs te īpašības ir, jeb atšķirības? Un tātad, lāzera starojums ir super spošs, ir ļoti spošs, izdaro ļoti lielu jaudu. Monohromatisks, tas nozīmē, ka izdaro šauru spektra līniju ar vienu noteiktu viņu garumu. Kolimēts, izdaro ļoti paralēlu staru kūli. Un koherents, izdarotie fotoni ir savstarpēji sakārtojušies. Liriski runājot, lāzera starojums salīdzinājumā ar starojumu no parastajiem gaismas avotiem ir kā mūzika, salīdzinājumā ar troksni. Neviens cits gaismas avots nespēja nodrošināt tādu unikālu starojumu lielumu kombināciju kā lāzeri. Turpinājumā aplūkot konkrētu lāzeru veidu un uzbūve. Izšķir trīs lielas lāzeru grupas. Tās ir gāzu izlādes lāzeri, šķidro krāsvielu lāzeri, cietvielu lāzeri, tā skaitā diožu lāzeri. Nu, piemēram, šāds te helija neona lāzers. Aktīvā vide šim lāzerim ir tātad hēlijas neons, šis gāzu maisījums. Un varam iepazīties ar citiem raksturīgiem šiem lāzeru parametriem. Tad, piemēram, argona lāzers aktīvā vide. Ir gāze argons. Un, piemēram, šis lāzers izdaro tādas piļņus, kas ir redzami zilā, zaļā krāsā. Kriptona lāzers. Aktīvā vide gāze kriptons. Krāsas zaļa, zeltena, sarkana. Un salīdzinoši nelielas jaudas. Slāpekļa lāzers. Aktīvā vide slāpeklis ierosmes sadursmes impulsu veida gāzes lādē. Arī šis ir viens no gāzes lāzeriem, bet gāze ir molekulāra divatomu, atšķirībā no iepriekšējiem. Tāpat kā argona lāzeram, enerģētiskā efektivitāte, jeb starojuma pārējais enerģiju salīdzinājumā ar enerģiju, kas jāpievada darba līmeņa ierosmei, ir samērā zema. Tomēr ģenerācija iespējama tikai īsu impulsu režīmā. Apakšējais stāvoklis netukšojas pietiekami strauji, un inversija ir ar laiku izzūd. Šiem lāzeriem ir apspriegs ļoti liels optiskais pastiprinājums. Ģenerācija iespējams panākt pat gaisā,
kas satur 80% slāpekli. Izmantoja tikai vienu spoguli caurules galā. Konstrukcijas īpatnība bieži izmanto šķērsa izlādi, kas sauc no impulsu izlādi, realizē perpendikulāri optiskai asī. Publiskāpās gāzes lāzers aktīvā vieta CO2 un N2 gāzu maisījums. Šis ir trīs atomu molekulu lāzers, ļoti efektīvs, jo pastāv gandrīz ideālā enerģētiskā rezonanses starp augšējo CO2 darba līmeni un pieaugumu gāzes slāpekļu pirmo ierosinātos vārstību līmeni. Inversija nodrošina nelastīgas tā saucamās otrā veida sadursmes starp šajā līmenī ierosinātām slāpekļu molekulām un neierosinātajām CO2 molekulām. Eksīmeru lāzeri aktīvā vide ierosinātu dimēru molekulas, ja, piemēram, minētas kā ksilona hlorīds un citas. Joprojām nepārspēt ultrātās staroņu lāzeri, ir eksīmeru lāzeri. Eksīmeru molekulas pamatstāvokļi nepastāv. Tas veidojas tikai ierosinātu atomu miedarbībā. Ja šāda ierosināta molekula gāzu maisījuma izlādē ir izveidojusies, tad automātiski rodas inversija attiecībā pret tukšo pamatstāvokli un iespējamā ģenerācija. Šiem lāzeriem konstrukcijas ziņā ir zināma līdzība ar slāpekļu lāzeru, jo izmanto impulsu šķērsa izlādi. Svarīgi nodrošināt reaģējošo lāzeru cirkulāciju, jāievēro, ka halogēnu gāzes arī ir indīķis. Varatvaigu lāzers, nu, tātad aktīvā vide ir varatvaigi helī gāzē. Viens no joprojām populārākajiem metāla tvaigu lāzeriem, staro tūmu redzamības līknes maksimumam. Tajā ir realizēta impulsu ģenerācija, tā skaitā paši ierobežošanās pārējas. Augšējais darba līmenis ir pirmais ierosinātais, jeb rezonanses stāvoklis, bet apakšējais nestabils, ilgi dzīvojošs līmenis. Frekvences ir kilohercu diapazonā, tāpēc vizuāli šķiet nepārtraukts starojums. Stara diametris dažkārt sasniedz 2-3 cm, tāpēc efektīvi lietojams brīvdabas lāzeršovos, konstrukcijas reģī, vara izvaikošana. Zelta tvaiku lāzers. Pēc darbības principa un uzbūves ļoti līdzīgs vara tvaiku lāzeriem. Šos lāzers izmanto medicīnā. Kādu ietvaiku lāzers? Darbības pamatā ir nelastīgas helija metastabilo atomu sadursmes ar neierosinātajiem kadmija atomiem izlādās plazmā. Selektīvi ierosinot augšējos kadmija jonu līmeņus, tā skaitā peningen ionizācija zilo 441.6 staroņu izstaro holografijā un krāsu projektoros. Šķidro krāsvielu lāzeri. Galvenā īpatnība un priekšrocības ir iespēja regulēt mainīt starojumu viņu garumu, ja krāsu, noteiktā intervālā. Parasti aptuveni 50 līdz 150 nanometru robežās ar vienu krāsvielu šķīdumu. Krāsvielu molekulu optiskā ierosme nodrošina inversiju vienlaikus daudzām svārstību rotācijas pārējām un atbilstīgo ģenerācijas viņa garumu iestādi grozot rezonatorā ievietotu prizmu vai difrakcijas režģi, kas aizvieto gala spoguli. Šķidrā aktīvā vide tiek atjaunota, izmantojot cirkulāro sūkni, arī precīzi profilētas trūklas veidā, nodrošinot ar vienu svaigu molekulu pievadu. Izmanto zinātnē, spektroskopijā, izotopu padalīšanā un medicīnā. Šeit sniegta informācija par to, kāda ir moderna krāsvielu lāzera schēma. Inversija nodrošina argona lāzera optiskā ierosme. Profilētā krāsvielu šķīduma strūkla Jetstream orientēta jūrstenē leņķī, jeb ģenerācijas asi. Izejas staroja mīļa garuma regulē grozot īpašas konstrukcijas interferences filtru. Rubīna lāzers. Vēsturiski pirmais šis tika izvērts 1950.
1960. Gadā. Darbojas pēc klasiskās trīs līmeņu schēmas. Augšējā darba līmeņa optiskā ierosne tiek realizēta caur starpstāvokli, bet ģenerācijas pārējie notiek uz pamatstāvokli. Sākotnēji konstrukcijās izmantoja pildspalvas izmēra cilindriskas formas kristāla optiski ierosinātāju ar sānu virsmu ar spirālveida savītu sejona impulsu lampu. Rubīna lāzera karmīna sarkanais stars izraisīja apvērsumu fizikā, kam sekoja desmitiem citu veidu lāzera būve. Šo lāzeru lietoja joprojām medicīnā, piemēram, kosmetoloģijā un dermatoloģijā un materiāla apstrādē. Neodīma lāzers. Vēsturis otrais cietvilna lāzers darbojas pēc četru līmeņu schēmas. Apakšējais darba līmenis nav pamats stāvoklis. Šeit attēlot optiskās ierosmes schēma, izmantojot divus eliptiskus reflektors. Katram no tiem vienā fokusā ir par taisnai cilindriskai impulsu lampai, bet otri fokus ir savienoti un tur atrodas lāzera stienītis. Šo lāzeru lietot lāzera lokācijā, materiālu apstrādē, medicīnā un citur. Šeit sniegts ar neodīma joniem dopēta kristāla absorpcijas spektrs. Maksimāla lāzera efektivitāte nodrošina ierosni kādā no absorpcijas maksimumiem. Mūsdienu konstrukcijās efektīvu RND lāzera ierosni veic ar lāzera diodēm, piemēram, izmantojot 88 nanometrus lielu viļņa garumu. Erbija polmija lāzeri. Konstrukcijas ziņā ir līdzīgi kā ND lāzeri, bet starot 2-3 mikronu diapazonā, jo ūdeni ir ļoti augsta absorpcija. Tāpēc tos plaši lieto lāzera ķirurģijā, jo dzīvie audus atver ūdeni. Pēc erbija absorpcijas spektra var noteikt ar kādu garumu viļņiem vislabāk realizēt RD lāzeru optisko ierosni uzpumpēšanu, piemēram 5-5 mikronu rajonā. Titāna safīra lāzers. Cietvilns lāzers ar regulējumu starojuma viļņa garumu. Konstruktīvi vienkāršāks, drošāks un ērtāks par krāsvielu lāzeriem. Mūsdienās plaši šo lāzeru izmanto kombinācijā ar frekvenci dubultojušiem kristāliem, tādējādi paplašinot ģenerācijas spektrālo diapazonu. Aleksandrīta lāzers. Tuvajā infrasarkanā spektra daļas konstruktīvi līdzīgs titāna safīra lāzeriem, bet ar šaurāku regulējumu viļņu garumu diapazonu. Lieto šo lāzeru galvenokārt medicīnā. Pusvadītāju diožu lāzeri. Mūsdienās visplašāk izmantotie lāzeri optisko kabeļu sakaros, CD, DVD, lāzeru printeros, tēmekļos un citur. Ļoti ērti eksploatācijā, jo tiem ir mazi izmēri un relatīvi vājas darba strāvas, ko var nodrošināt ar AA vai 3A baterijām. Aktīvā vide ir speciāli atlasīta pusvadītāja materiāla konstanta zona, caur kuru laiž elektrisko strāvu, tā izraisot elektronu caurumu rekombināciju, kurā tiek izstarota atbrīvotā enerģija. DPSS, jeb Diode Pumped Solid State lāzeri. Šie lāzeri kļūst ar vien populārāki lāzeri kristālu arī mazgabarīta efektīvai satīvai ierosmei izmanto. Atbilstīga viņa garuma lāzeri diožu starojumu, bet kristāla ģenerēto starojumu tālāk aizsat uz dubult plaustošo kristālu, kas spēj ģenerēt krītošā starojuma hormonikas divkāršotu, trīskāršotu vai par četrkāršošu frekvenci, respektīvi 2-4 reizes saīsno ģenerācijas viņa garuma. Zaļais DPSS lāzers. Klasisks piemērs DPSS lāzeram ir frekvenču dubultošana. Viņa garums aptuveni 532 nanometri. Šis garums gandrīz sakrīt ar acredzamības maksimumu, tāpēc ir ļoti piemērots dažādām vizuāliem efektiem, piemēram, lāzeru diskotēkām, lāzeru animācijām, prezentāciju lāzeru pointeriem un citur. Tas ir mazs, ērts un
droši tā, bet ļoti perspektīvs. Vēl viena tā saucamā uzlicošā zvaigzne ir optisko šķiedru lāzeri, kuros par aktīvo vidi izmanto optiskās šķiedras ar attiecīgi doplētu stiklu serdeņiem. Te izmanto faktu, ka optiskais pastiprinātājs ir proporcionāls aktīvās vidas garumam un optiskās šķiedras kompaktā rullītī var satīt pat vairākus simtus metrus. Tā panākot ievērot izejas starojuma jaudu 10 un pat 100 vatu no kabatas formāta lāzera. Piemēram, ļoti dažādi optisko šķiedru lāzeru lielumi. Šeit ir uzskaitīti. Piemēram, maksimālais izejas impulsa enerģija vai, piemēram, maksimālā jauda 1 gigavats un citi lielumi. Nu, noslēgumā ir dota tabula par dažādiem lāzeru veidiem un to parametriem, kas ir apkopoti tabulā. Nu, te mēs redzam lāzeru veidus, gāzes lāzeri, krāsie lāzeri, tie ir šķidruma lāzeri, rubīna lāzeri, piemēram, ir cietvielu lāzers, tad pēc aktīvās vides šķirojumu lāzeru veidus, tad starojumu garumi, jaudas, dažādas. Un ar to mēs saprotam, ka lāzeri ir ļoti daudz un dažādi, un te nebūt ne visi nav attēloti.